cik Latvijas iedzīvotājs skatās Krievijas televīzijas kanālus un ir Krievijas informatīvajā telpā. Protams, ka viņi ir un, protams, ka tas ietekmē sabiedrisko domu, bet, nu, atkal, kāpēc Krievija? Nu, arī Eiropas Savienība vai Amerika ietekmē gan sabiedrisko domu, gan vispārē. Latvijā 20 gadus darbojās... Man liekas, Amerikas pilsoņa Soros fonds, kurš tiešā veidā visu laiku ar to vien nodarbojas, kā ietekmē Latvijas politiku, ietekmē Latvijas sabiedrisko domu, vīdi. Šie paši cilvēki, man liekas, kas arī martā darbojās, spēcīgi saistīti ar šo visu virzienu, un mēs neskāpēc uzskatām tas ok. Es īstenībā nezinu tādu Krievijas pilsoņa fondu, kas darbotos Latvijā tik tiešā veidā, kā... Piemēram, Soros fonds, tas ir atkal otrs, kur es gribu pateikt nedaudz taisnību par to iejaukšanos. Redziet, nu, tiešām patiesība jau tā arī bija, ka nu, līdz šim bija īpaši Latvijā bez vārdiem pieņemts, ka pieņemsim tas, ka Amerika iejaucās Latvijas faktiski iekšējās lietās un vēlēšanās arī. Būtībā vēlēšanās, jā. Tas ir ok, jo tā ir tāda tā kā laba, pozitīva valsts, un tā nav tāda tā kā iejaukšanās, bet tie tā kā tā padomi, mūs tā kā audzina, pamāca tā kā ir pareizi, un tas ir ok. Un tas, kad Amerika iejaucās Krievijas vēlēšanās, un Amerikas prezidenti kopā ar Krievijas opozīcijas līderi, jūs esat redzējis Putinu kopā ar kādu no Amerikas kaut kādiem pretējiem spēkiem, kad viņš apkāmpjās un saka, šitam jābūt Amerikas prezidentam. Kāpēc Amerikas, teiksim, politiķis senatori var braukt uz citu valsti, pozēties ar opozīciju, un tas tā kā pats par sevi saprotams. Un Krievija to nevar. Un man liekas, ka Krievija sāka spēlēt pēdējos gados atpakaļ. Krievija ir izveidojis globālus kanālus, jā, kā RT. To, ko līdz šim drīkstēja tikai amerikāņi darīt, izveidot globālus tīklus, kā CNN un tā tālāk. Un šīs ziņu aģentūras, kur arī nacionālai mediji pāraksta vienkārši šīs ziņas. Ja vienkārši pāraksta tā saucamā starptautiskā ziņas. Mm-hmm. Nu, tagad ir Krievija izveidojis kaut ko pretī. Iespējams, viņi arī kaut ko ir spēlējis pretī Amerikas tajā zonā. Es nezinu, ja tur spēcdienas kaut ko saka. Iespējams, ka jā. Nu, jā, mēs spēlējam. Tāpēc jau cilvēkam ir jādomā katram pašam ar savu galpa, ko viņš grib atbalstīt, ko viņš tiešām atbalsta. Nē, nevis teikt, ziniet, tur tie tā saka, tie ir labie, tāpēc es para, tie ir sliktie, un tāpēc, ja sliktais saka, tad uzreiz es pret. Nu, tā kā mūsu māca domā. Tā es domāju. Jā.